Labrīt! Labrīt! Jau minējām, ka šodien sanāksiet uz ārkārtas sēdi. Kāds ir jūsu viedoklis par šobrīd veselības nozarē notiekošo, kā zināms, nozari bez ministra? Vispirms jāsaka, ka ir saņemts no premjerministrs telefoniski apstiprinājums, ka patiešām papildus vēl 5,3 miljonu nozarē tiks piešķirt tuvāko divu mēnešu laikā, un ka nozīmīga daļa no šīs summas būs novirzāma arī darba samaksas paaugstināšanai, un tas sakrīt ar mūsu iepriekšējās sarunās panākto rezultātu, kas attiecās uz darba grupas funkciju vērtējumu, tad te, protams, ir sarežģītāk, jo nav jau vērts dibināt darba grupu, lai noskaidrotu, ka ar nesapītām kājām var paskriet ātrāk nekā ar sapītām. Jautājums ir, vai ir finanšu garantijas ilgtermiņā situācijas risināšanai veselības aprūpas nozarē? Šobrīd šāda garantija jūsuprāt nav? Diemžēl ne. Vai plānojat tālāk uz protesta akcijas, ja jūsu prasības netiek pildītas? Jā, mēs gatavojamies realizēt līdzīgu akciju kā pirms Eiroparlamenta vēlēšanām, proti informēt iedzīvotājus par to, ka tiesības uz veselības aprūpi ir daļa no viņa cilvēktiesībām. Par to, kādā veidā šo akciju realizēt, ko tieši uzrunāt un kādas paņēmienas izmantojot, nu, tas tad šodien arī būtu jālemj. Tas viens no aplūkojamiem jautājumiem. Katrā ziņā šī akcija pirms vēlēšanām plānot. Jā, tieši tā. Liels paldies par sarunu.